Ziedi kopējām, bet dāvanas ratiņa barības pārvadāšanai un piepūšama bumba žirafēm. Apa barošanas laiku žirafu mājā ienes skārumus. Kļavu lapu un kārklu zaru vainagu izveidotu piecinieku formā. Un torti speciāli pagatavotu žirafu gaumē. Pirmo kumosu Vakilija atļāva nobaudīt savam draugam Čakam un pēc tam to nogaršoja pati jubilāre. Žirafēm ir tā, kā viņam bišķiņ jāaprod ar to, kas notiek apkārt. Un tad, kad viņa nomierinās, viņa jau visu dar kļavas lapas, ciploki, speciālas granulas divi veidi un selerī. Un vēl bija cepumiņi. Viņam skaitās tā kā kārums, tas viņam abiem ļoti garšo. Un kļavas lapas arī. Viņi vairāk skaitās tā kā mums konfektes, tāpēc jādod prātīgi. Žirafes svētku cienestu baudīja klusu, bet gan jau kaut ko savā starpā apsprieda, tikai apmeklētāji to nesaklausīja. Žirafes savā starpā sazinās ar ultraskaņu, ko cilvēka auss nedzird. Zoodārzā atzīst, uzturēt šos skaistos dzīvniekus ir sarežģīti. Žirafes ir lapiņēdāji, un tas nozīmē, ka nebrīvas situācijā ir ļoti grūti nodrošināt visu lapiņu daudzumu, ko viņi apēstu savvaļā. Un savvaļā viņi ēd 10 stundas dienā, nepārtraukti, mazām porcijām. Un tas zoodārzā vai nebrīvē to atdarināt ir ļoti izaicinoši cilvēkiem. Tas nozīmē, ka mums viss tas daudzums ir jāpiegādā. Vakilijas svētkos var apsveikt tik viens, uzsaucot pusdienas žirafēm, ziedojot granulu iegādei. Vakilija Rīgā ieradās pirms 3 gadiem no Austrijas, bet Čaks pērn atceļoja no Dānijas. Septembrī Čaks atzīmēs 3. dzimšanas dienu. Abi viens otram patīk, un pāris varētu sagaidīt mazu žirafēnu. Šīs ir Rotšildas žirafes, kuru pārstāvju Āfrikā ir palicis 1,5 tūkstoša īpatņu. Malu medības un cilvēku saimnieciskā darbība aizvien samazina žirafu skaitu savvaļā. Tās ir iekļautas pasaules sarkanajā grāmatā. Judita Čunka, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.